mierīgs altāris stāv vārds no dižanas dzimtas, kā cīruli sakros pavasaros, kā rokas pieskāriens mīļš, gar mammu, mājas silto pavārdu, mammas augums līgs. Par katru bērnu nomodā, vakars vai rītās par bērnu, un visiem vienā valodā tā sakcija bērnu. Ar padomu mammas svētīto, ar ceļa maizi ik viens aiziet iekļiet pasauli, lai atgrieztos kādien. Kad manas sienās vecajās ieskats bērnu balsis, mammu svētā rumbērā, līdz trīk pasaru lāsas. Tā būs vecā, stipīdi vietas pirmo rīzes. Tad domas galvenas visi. Stipīdus jaunības pasaras rauk. Tur uz rokas darbdienu iznis par svētu. Būs teikt nebūtos. Pirmās septembris, tik tīrs, kā neuzdzēts tīrums, kā nesamīts sniegs, kas atnāca ziediem vīts, ar cerību sirdī, lieliem un maziem. Pirmais septembris atnesis līdz, saulu vasaras smaržas, riekšu siltas saules, lai pietiek. Vārds skolotājs, agros rītos kā cīruļa dziesma modināts teiks. Vārds skolotājs, manas vislielākos nedarbus un darbus piedod un teic. Vārds skolotājs apvieno mīļumu, kā mamma un tētis, kā saulītes veids. Vārds skolotājs īstais ceļš uz tālu apvārsmi, kas nedrošas soļus teic. Šos ciemus dāvināšu skolotājiem. Par bēdās, ar ko tiku raudājis, par skaisto vasaru, ko ienesi mums klasē, kad ziemu lāsteku pie jumta manas dūra, par cito valodu, ko iemācījos mīlēt un nekad mūžā nemainīt pret citu, par labu gribēto, bet reizēm nesaprasto un varbūt tādēļ neiemācīto, lai kas un kā, kaut sītiem vēju aizpūst, man tomēr šodien vēlme mazai būt ar ziedu buķi un graciozu kniksi vēlreiz nāk un paldies pasacīt. Man viss vēl ir priekšā. Sāks un tikšanās prieks, ilgu un cerību riec. Caiz vasaras miegā. Man viss vēl ir priekšā. Strauji metosies dzīvē iekšā. Sasipos, apbedzinos un ceļos, lai viss vēl būtu priekšā. No kuras vietas iesākas pasaule? Vai aiz ezera līganajiem meldriem? Vai tūkstneša smilšu krastā? Nē, pasaule sākas tevī pašā. Tikai jāprot nojaust pirmo asmu aizsākumu. Skūst, mirāža, sapnis, īstenība. Tavs lūgu pieskāriens tuvinājums manā, mirklis, uzliesmojums starp mums, īsavienojums. Ooh.
rīgās zāles pret mīlestībā. Pīpene zīlē, mīlē, nemīlē, es neticu māņiem. Mana mīla ir maskavolīts, ko parupinu ap sirdi, kas silti pļūst. Tu esi kā ēteris, pēkšņi narkomas, kas apdulīna uz spējas gaisa. Tikai es nesaku, vai tas bija sapnis, vai šķēli no īstenības ropjās rikas. Mēs runājam caur putēm, tev nevienītas lūpas. Tu dzidrais silas balss par to, kas īsts un svēts. Tik mirklīgas upurs un lūpās viltus lēts. Kad nokrīt mīlestības rožādās brīlis, tu ieraugi patiesību, kā jau tavā priekšā, kā ievu. Ēdenis dārzā, smietoties pēc cara, kurā ābūs dieva aizliektais augļus. Trīs braši tēra dēra man roku lūdza. Visu satraidīju, sakāt, lepna. Jā, un paliku viena. Mazs smilšu brauc acīs, grauž ilgi jo ilgi. Kas sūtīs man slacīt sejā devīto vilni? Ce, mece, krustceļ, es gribu ko vairāk. Augšceļi, tālceļi, virsceļi atspīd man vairāk. Tavi vārdi manā dvēselē dzīvos mūžīgi, tik tīri, tik balti, bet mānīgi. Un atnākot citai mīlestībai, pie tiem sildīšos, lai varētu atkal atgūt spēkus, kad apdedzināšos. Kā kalnā, ja dvēselē nevar mīt? Kā kalnā, ja jūtas uzcer jau sejā? Kā kalnā, ja atceries dziesmu kaut vienu? Kā kalnā, lai sāktu jaunu? Atnāca mīvīnī pūk, ciemos tad, kad tumsa rūk, tad, kad rītās māk ir tuvu, lai es tavu kalpu jūtu, tad mēs abi vīnī pūk. Iesim sapņu puķes plūkt, kā par to mūs visi rās, ņemsim tās, kur medus plās. Kad tu nāksi vinī pūk, lai visi niķi kaktos mūk, iesāks savu ķerpu sūkt, lai apkārpišus pietīdu. Lai visi niķi kaktos mūk, iesāk savu ķerpu sūkt, lai akārbišus pietīdūts. Tu ienāci dzīvē ar savu pirmo kliedzienu, pirmajām instējām sāpēm manā muļā. Tu ienāci pasaulē ar sauli, ar vēseles saucienu un kļuvi par daļu no manis. Cilvēkam tad, kā burvju varam, viņš savā mīlā brīnumu rada. Tik par mazu rotelēm klusām, dzīvē ejot un ceļos klusām, par čukstu, kā svētumu saudzējot vada. Bērni acīs, kā grāmatā lasu, visu, kas paties. Cik netaisa reizēm, cik asa, cik aizņemta darbos, cik gurdena. Vikta, bērna acīs, kā ekrānā viss sirdreiz lielāks un spilgtāks. Kaut būtu tā spēka, tās drosmes, bērna acīm palūkt. Pirma. Pats galvenais, ko saviem bērniem vēlos dot, ir viss, ko sevī ietver zemes dzīvā elpa. Lai zaļā maurā plaukstot ziedi rod, caur viņu mazām sirdīm pirmreizības telpa. Nekad es skumjās nevēlētos ieraudzīt zem viņu kājām vistam skudru lēnu, lai visu līdzietu prasmi saklausīt un māka nepievilties
dzirdot vārdu lētu, dot apziņu, jums reizēm smagi ies, kad ceļš līdz apvārstim būs klāts ar šķēmu kāpēm, kad līdzās tūkstoši ļaunu smieklu smies, lai spēks, kas dvēselē, dzēš varu trovām sāpēm. Maize un plaukstā smadzojam sirds, pasaules rītaus maklus ienvids selko bērns. Savunī redz piemeņu lauku, zeltainu saulu pie debesīm un mieres uz zemes. Klusos, izskat ciekoši sulīgā zālē un pļauj vālu pēc vālu. Pār zemi klājas vasara un pēc laimes smadzojoši sirds. Maize, klusums un zirds, bērns elpo, sakustas, atver plakstus un pastiepis roķeles augšu, saka, miers, maize, klusums un zirds. Bet, kad tu aizēji no manām četrām sienām, tavās domās manus soļus nevar sadzirdēt. Kāpēc? Romānces ir ķigāns zemes spēlē. Bīlis meldzīgi raudot, sūts, dzīve ceļos, neceļos sēdē, mazliet laiks un mīlas lūdz. Ķigāna meitena gaidīt solīja. Dzīlēja, abiem reiz kopā būt, atvarās lūpas līdz asinīm potīm, acīs izlietās asara žūst, citam sirdi tāte. Es savu traumus kādreiz izpildīšu, tevi uz vielas kūmonis posēdināšu. Ar skumstiem padzirdīšu, ar glāstiem pabarošu, vienmēr acu priekšā, vienmēr tie manis. Un kā es tevi mīļošu, mīļošu, mīļošu. Tikai viņš pirms kumoda jāpēc. It nevienam es nevaru iedot to, ko esi saņēmis tu. It neviens man nespēj sniegt to, ko esi dāvājis tu. Savu tevi es pasaulē cēlāks, baltāks un tīrāks. Caur mums līdz gaismu, no manas sirds tavā. Mēs esam kopā viens vesels koks ar daudz, daudz
un sariem. Un tā būs tik ilgi, līdz nāvi mūs šķirs, mūžībā saudam kopā. Es iedēju savu mīlestību, kad baltām upēm ieraudzies, un kā mazu upēmu patiesību tev vēlos savu sirdi dot. Ņem plaukstās, sildīs, nepazaudē, tā plūkta ilgi nerīdīs, un kopta jaunas ziedus plaucēs, daudz maigu asmu sirdī dzīs. Man pieder tikai kaila mīla, to vēlos dāvāt mīlēs tevi. Caur baltām muķēm vīsies lieta, sniedz pretī rokas, klēpī ņem. Kādreiz naktīs, kad ārā raud vēji, vēl kādreiz atcējies mani. Tu jau arī tāpat kā vēji, vairs manās atmiņās skani. Tu jau arī tāpat kā vēji, vairs manās atmiņās skani. Vēl naktīs caur lietiem, vēl naktīs caur vējiem, vēl mani atcējies vēl. Vēl naktīs caur lietiem, vēl naktīs caur vējiem, vēl mani iemīni vēl. Atmiņu lakatā tavu lūkus iecmēzis caur zīda puķēm, tās smaržas atlaimots un liekas man ap kapu tinies. Kur esi tu? Vai atbalsis nespoku galotnēs putnēts niecīgs? Kādos ceļos vēl atrast ceļ, cer tavus soļus un atgriezties priecīgs? Tikai lakatās ietais mezglis, stāsta man tevi bez vārdiem, ilgās sirdī šķiršanās smelgs, novītīs līdzi sienas ārdiem. Nevajag mani prom šovakar, ieturi brīvību karu, saņem glaukstās kā novakaru, kā saulietā bebes smalu. Nebaidies mani sakrāptās elpas, ciešāk skauj rokās savās, lai citur ārpus pasaules telpas mūsu sapņu palikt kopā. Palikdami viens otru rokās, augdami kopā mēs abi, ne tikai mūsu karstajās domās. Arī mums kopā būs labi. Es svedos no tevis dienas, gaišas, nav tumšas nevienas. Es svedos no tevis naktis, tik klusas kā sveču naktis. Es svedos no tevis rītus, rāms austas nejausmās rītus. Es svedos no tevis mūžu, šajā saulē blakus tev būšu. Uzrakst man ceļolīti, kurā tas ir pasakīts. Tas, cik ļoti mani mīlu, tas, kas mūsu domās. Ceļolīti līdziņemšu, kad būs grūti spēku dos. Mīļo vārdu zildīs sirdi, atpakaļ pie tevis savs. Uzrakstu man dzejoli, kaut vai četrus vārdus roju, mums uz diviem to būs gan. Siltus mirkus dzejoli. Vai tu zini, kā smaržo laime, nokrauta zāle smārcitai klāt? Vai tu zini, kā uzties no mīla, sirds tā kā putniņš vītagot sāk? Izdai laukā un ieampo dziļ, vasaras naktī zvaigznes, kad deg. Tad, kad agri, agri ir rīti, ceļš uz brīvu cilvēku ved. Lai tu varētu saprast bez vārdiem to, ko patiesi vēlos tev dot. Uzdāvā glāstus ceļmalas zieziem, pie tavās sirdī, lai vērtību rod. Nāc, lai mēs abi paliktu kopā arī ziemā, kad uzsnīca sniegs, balva lielā, kas abiem mums dota, spēja mīlēt. No sirds. Mans pat
mans jumts, zem kurai jāvārtu sacīt. Mans piedestāls, tavas pastieptās rokas, mans augstums, pēc kura tiekšanās dod. Mans mierinājums, tavas pavērtās lūpas, mana asara, kurā dzīvi smaida dūja. Viss no tevis, viss pie manis, man būs. Trīs labas lietas, kā tautas pasakā, ir katram jāprot dzīvē paņemt līdz. Pirmā – ticība rītam, kas nāks savam spēkam un radīšanas priekam. Otrā – cerība, ka atnāks kāds un tu dzīvē nepaliksi vientuļš. Trešā – ir mīla. Kas iedekties sāk, kad tā sirdī maini pilnā. Trīs lietas, tās visas, kā pasakā, nācies iemantot, paturi, sargā. Citādi, mūža novakarā, tev nebūs vairs nekā. Es nelūšu, ja teikšu, man ir daudz. Tas tikai vienā mazā kalnā sienās. Es nelūšu, ja teikšu, man ir viss, tas tikai nieks, kas nekur nav nekams. Es nemelošu, teicu tā, kā ir, un nav nekā, bet esmu ļoti laimīgs. Par vasaru, lai dzējas rindas stāsta,